Kas jādara šodien, lai vecumdienās dzīvotu kā vēlies? Arī veicu arī šīs regulārās iemaksas. Ja man ļoti patīk tas, ka es pats arī varu koriģēt un arī pats savu naudu pārvaldīt un arī redzēt un pielikt klāt, ja man šķiet, ka man to tomēr varētu arī būt pārāk maz. Tieši tā. Labākām vecumdienām vari veidot papildu uzkrājumu pensiju trešajā līmenī. Iemaksas izvēlies pats. Svedbanka.